kas attiecās uz valdes locekļiem, kas tika iecelti. Nu, grūti komentēt, katrā ziņā ir to, ka pēc tieši šis cilvēks varbūt ir izvēlēts kā valdes loceklis, bet nu, manas turpmākās darbības būs uzraudzīt un skatīties, kā valde tiek galā ar tiem uzdotajiem lēmumiem, kas viņiem ir jāpilda, tad, protams, vērtēsim, vai viņi atbilst un vai valdes tie cilvēki atbilst tam ieņemamam amatam, vai viņi spējīgi tikt galā ar šiem darbiem. Un, ja netiks galā, tad, protams, valde būs acīm redzot jāmaina. Jums ir zinām iemesli, kāpēc tika atsaukta šī iepriekšējā valdes locekļa? Kāpēc tika atsaukta iepriekšējā valdes locekļa? Man līdz šim brīdim nav zināms. Pieļauju, ka viņi paši uz savu vēlēšanos vai iepriekšējiem ministram ir kaut kādā veidā uzticību zaudējuši. Bet, nu, esmu nolikts fakta priekšā tādā, kāds no viņš ir, protams. Šobrīd skatīsimies un vērtēsim, kā tā valde strādās. Tad jūs nekādā veidā nekavēsiet šī konkrētā lēmuma? Šobrīd jau lēmums ir, pēc manas informācijas, lēmums ir pieņemts, ir aizsūtīts uz uzņēmumu reģistru visu. Nu, nav man īsti pamata, uz ko šobrīd to visu apturēt. Uz kaut kādām politiskām intrigām, uz raganu medībām. Nu, tas īsti nav pamats. Un tiesas procesus kaut kādus uzsākt, dēļ tāds šobrīd nu, neredzu ne materiālu jēgu, tam ne finansiālu jēgu šobrīd uzsākt šādu veidu. Tas, kas man ir un mans uzstādījums būs, tas vērtēsim valsts darbu.